Paldies par aktualitātēm, Andai, bet mūsu studijā jau ieradies Krievijas federācijas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Svešņikovs. Labrīt, dobro jutra! Labrīt. Labrīt. Pēc referenduma par divvalodību Latvijā, kurā pārliecinošu vairākumu, vairāk tātad kā 820 000 Latvijas pilsoņiem, turpat 75% Latvijas pilsoņi ir pateikuši skaidru nē Krievu valodai. Tikai Krievija ir nākusi klajā ar oficiāliem paziņojumiem par to, kā šie rezultāti būtu vērtējami un interpretējami. Kādēļ Krievija nāk klajā ar šādiem paziņojumiem, ja Latvijas ārlietu ministrija ir vairāk kārt lūgusi neiejaukties mūsu iekšējās lietās? Результат, если наше внешнее министерство уже несколько раз просило не вмешиваться в наши внутренние дела. Но вы совершенно правы, что референдум Латвии – это внутреннее дело, с одной стороны. Но так как это касается прав человека, то в Европе принято, что область прав человека не является внутренним делом только одной страны. Это первое, что хотелось бы сказать по этому поводу. Jums ir pilnīgi taisnība runāt par to, ka šis referendums ir tiešām Latvijas iekšējā lieta. Tā pašā laikā šeit ir runa par cilvēktiesībām. Un Eiropā ir pieņemts tas, ka, ja ir runa par cilvēktiesībām, tad tas nekad nav vienas valsts tikai un vienīgi iekšējā lieta. Un tā ir pirmā lieta, ko es gribētu atbildot pateikt. В то же время я говорил еще и накануне референдума, что такие вопросы в Латвии на референдуме решить невозможно. Bet es jau referenduma priekšvakarā teicu, ka Latvijā šādus jautājumus referendumā risināt nav iespējams. Ну и, как показали результаты референдума, которые вы только что сказали, здесь действительно нет ни победителей, ни побежденных. Я в этой части полностью согласен с министром иностранных дел Латвии господином Ринкевичем. Un, kā jau jūs iepriekš minējāt, šos skaitļus var redzēt to, ka pēc referenduma rezultātiem šeit nav ne uzvarētāji, ne uzvarēto. Un es šajā ziņā pilnīgi piekrītu ar iekšlietu ministru kungu sacītajiem. Поэтому сейчас надо понимать, что проблемы-то остались. И проблемы эти выражают тысячи людей, даже сотни тысяч людей. Поэтому можно подходить, если исходить из теории, что есть победители, и не обращать внимания. Ну, подумаешь, там 25%, а в некоторых частях и до 90% ставят этот вопрос. Не обращать на них внимания. Это теория победителей. Но это, по-моему, путь тупиковый. Есть другой путь. Прислушаться к мнению тех, кто не согласен, как это принято в демократическом обществе. Прислушаться к мнению международных организаций, которые уже неоднократно давали рекомендации в области прав человека для Латвии, и постараться найти решение. Вот с моей точки зрения, у такого пути есть перспектива для того, чтобы в обществе было согласие, единство и сплочение. Un šobrīd tāda situācija izveidojusies, ka, protams, varētu teikt, ka ir šie uzvarētāji, ir uzvarētie, un kas tad tur tāds īpašs ir, tikai 25%, bet ja mēs skatāmies no šādām pozīcijām, tad jā, no vienas puses tie ir 25%, no otras puses dažos reģionos tie ir pat gan 90%. Un ir nepieciešams uzklausīt gan tos 25, gan 90, un praktiski ir nepieciešams uzklausīt gan šos cilvēkus, kas ir nobalsojuši, gan arī starptautiskās institūcijas par to runā. Un, manuprāt, tas ir vienīgais ceļš, kā varētu virzīties tālāk. Krievijas oficiālajā paziņojumā arī norādīts uz šiem nepilsoņu lielo skaitu un arī norādīts, ka iespējams, ka šis rezultāts būtu arī savādāks, ja viņi varētu izteikt savu viedokli. Vai Krievija nav domājusi nekad par to, ka iespējams tieši faktors, ka nepilsoņi var uz Krieviju doties bez vīzām, arī veicina šo lielo nepilsoņu skaitu saglabāšanos Latvijā? Поддерживает то, что остается так много неграждан в Латвии. Но то, что неграждан в Латвии очень много, вы это хорошо знаете, больше 300 тысяч. И то, что Россия в свое время приняла решение в ответ на многочисленные обращения в ее адрес и укоры со стороны неграждан, что как же так получается? Мы, так называемые неграждане в Латвии, можем свободно перемещаться в Европу. А на свою историческую родину, которую Россия считают многие такие, поехать не можем без виз.
Поэтому Россия сделала это решение. Хотя Россия, вообще говоря, считает, что надо вообще все визы отменить между нашими странами. И вы знаете по этому поводу, что мы очень активно работаем с Евросоюзом на то, чтобы визовый режим ушел в прошлое. И я надеюсь, что так и будет. Надеюсь, что это будет в ближайшие пару лет. Jūs, protams, arī zinat, ka tiešām jā, šis nepilsoņu skaits ir ļoti liels, augstāks par 300 000, un šeit jārunā par to, ka Latvija pieņēma šo lēmumu dot šīs nepilsoņu vīzes, un savukārt šie nepilsoņi var brīvi pārvietoties Eiropā, un jautājums tad, kāpēc, lai viņi tikpat brīvi nevarētu pārvietoties uz savu vēsturisko dzimteni, un tieši tāpēc Krievija izlēma par labu tieši šādam lēmumam. Un mēs no savas puses ļoti aktīvi strādājam pie tā, lai ieviestu bezvīzu režīmu kopumā. Un vispār Eiropas Savienībā ir ar Eiropas Savienību un ar Latviju, protams. Drošības policijas vadītājs Jānis Rēniks kolēģiem raidījumā de facto svētdien neizslēdz iespēju, ka nauda parakstu vākšanai un referendumu inicēšanai varētu būt nākus no Krievijas un pat iespējams maksāt caur Krievijas vēstniecību Latvijā. Un līdzīgu viedokli arī ir paudus eksprezidenta Vairvīķa Freiberga. Vai tas atbilst patiesībai? Это так или нет, это правда? К сожалению, вот, и при подготовке референдума, и даже вот уже после него подобного рода высказывания звучат. Но в то же время, за все это время, ни разу ни одного факта не представлено. Поэтому я вполне могу говорить с полной уверенностью, что это самые настоящие политические спекуляции. Для того, чтобы попробовать перевести стрелку ответственности, что эта проблема не внутренняя, не внутри возникла страны, а вроде бы идет извне. Это известный прием, который, к сожалению, применяет недобросовестные политики. Вы никогда в Латвии сейчас в последнее время не встречались с господином Линдерманом или с господином Осиповым? С господином Линдерманом я не знаком. Господином Осиповым как-то года 3 назад однажды встретился на улице в Лиепае. Тогда вы полностью отрицаете такую информацию? Конечно. Так же, как я полагаю, что у людей, которые заявляют подобного рода, у них никаких фактов нету. Если бы они были, они давно бы были обнародованы. Diemžēl gan referendumu sagatavošanas laikā, gan arī paša referendumu laikā daudzkārt šādi apgalvojumi ir izskanējuši, bet šeit es uzreiz varu pateikt, ka nereizi nav pierādīts neviens no šiem faktiem. Tādu faktu vienkārši nav, un tas vienkārši ir politiskās spekulācijas, kuras izplata negodīgi politiķi. Un attiecībā par to, vai es esmu saticis Lindermanu vai Osipovu kungus, Lindermanu es nekad neesmu saticis, un savukārt ar Osipovu es esmu ticies daudzus gadus atpakaļ. Kādēļ dienu pirms referendumu nolēmāt doties uz Daugavpili? Почему вы решили в день референдума поехать, за день до референдума поехать в Даугавпилс? Это обычная плановая поездка. Я бываю во всех регионах Латвийской Республики. Впереди у меня поездка, например, в Алмире, потом будет в Энспилс. И она была связана прежде всего с тем, что в Даугавпилсе проходили мероприятия, связанные с 200-летием войны, Великой Отечественной войны 1812 года. Я принимал в этих мероприятиях, о чем, кстати, широко информировали все средства массовой информации. Поэтому даже и в этом вопросе нет никакого подтекста. Есть нормальная работа дипломата, представляющего Российскую Федерацию в Латвии. Uz Daugavpili tas bija kārtējs ieplānotais brauciens, un šādi braucieni man ir pa visu valsti. Piemēram, drīzumā es došos arī uz Valmieru, uz Ventspili, un uz Daugavpili, kas arī tika informēts masu mediju un plaša sabiedrība tika informēta. Es braucu sakarā ar to, ka šajā gadā ir lielā Tēvijas kara 1912. gada 200 gadu šī atceras jubileja, un tāds bija mans mērķis. Un arī, tā kā arī šajā ziņā nav nekāda teksta, slēpta nolūka. Tas bija vienkārši kārtējs brauciens. Ja jūs minat, ka Latvijas amatpersonas nepamatoti pārmet un pat šai gan jūsu rīcību, gan arī Krievijas iespējamo rīcību, kā tad var uzskatīt, kā šis referendums ietekmē Latvijas un Krievijas attiecības? Но если такие упреки и дальше будут продолжаться, то ничего хорошего не будет. А я бы хотел, чтобы все-таки таких упреков не было, потому что для них нет оснований, и чтобы у нас были нормальные добрососедские отношения.
И как посол все делаю для того, чтобы так и было. Kas notiks tālāk? Jūs teicāt, ja turpināsies, tad labi nebūs. Kas varētu sekot? Что может продолжаться, и вы говорили, чтобы вы не хотели бы, чтобы были упреки, потому что это может быть повлиять негативно. Что могло бы случиться? Но то, что уже случилось, то случилось уже. Сказанное сказанное. Например, не пустили, не дали аккредитацию 2 наблюдателям из России, которые приехали из общественной палаты, которые хотели бы здесь выступать в роли международных наблюдателей. Но с моей точки зрения, совершенно надуманным причинам им отказали в такой аккредитации. Поэтому я надеюсь, что все-таки температура повышенная, которая была в накале ситуации здесь в Латвии, сейчас будет снижаться, референдум уже позади, будет серьезное осмысление произошедшего, и я надеюсь, что это осмысление будет приходить к тому, чтобы действительно делать определенные выводы здесь, в Латвийской Республике, что делать, и ни в коем случае не усложнять отношения с Россией. Ja turpināsies šie pārmetumi, tad viennozīmīgi situācija nebūs laba un viņi neuzlabosies, un man ļoti negribētos, lai šie pārmetumi turpinātos, jo viņiem, gudīgi sakot, nemaz nav iemesli. Un runājot par to, kas varētu notikt, tad, ziniet, jau ir noticis, piemēram, šī pati situācija, kad netika apstiprināta akreditācija 2 nevalstisko organizāciju novērotājiem, kas vēlējās novērot referendumu. Manuprāt, šis atteikums iemesls bija pilnīgi izdomāts un nevajadzīgs. Un ļoti gribētos cerēt, ka šī paaugstinātā temperatūra, kas ir bijusi Latvijā referenduma laikā pirms tam, ka viņi tomēr sāks pazemināties un ka mēs sāksim pārdomāt notikušo, ka mēs izdarīsim vajadzīgos secinājumus un šīs attiecības uzlabosies. Потому что сотрудничество нам взаимовыгодно. Вы знаете, прошлый год мы, например, закончили с очень высоким показателем по взаимному товарообороту. Он, по данным нашей статистики, видимо, достигнет 8,2 миллиардов долларов. Это то, что нужно для развития нормальных отношений и нормальных экономик и благосостояния наших народов. Kāda ir šī Jā, un šī sadarbība mums ir izdevīga abām pusēm, un, piemēram, es varu šeit minēt to, ka preču aprite pagājušajā gadā ir sasniegusi starp abām valstīm 2,8 miljārdu dolāru. Un tāpēc, jā, šo sadarbību turpināt ir ļoti izdevīgi. Kāda ir proporcija eksportam un importam? Какая пропорция у нас экспорта и импорта? Ну да, в данном случае пропорция пока в пользу России, но в то же время мы наблюдаем, что динамика, когда увеличивается поставка продукции из Латвии, она имеет место быть. Особенно продукты, особенно фармацевтические препараты. Šobrīd šī dinamika ir par labu Krievijai, bet mēs redzam to, ka dinamikai preču eksportam no Latvijas ir tendence pieaugt, un ir tīpaši šeit var runāt par 2 preču grupām - pārtiks precēm un farmāciju. Jūs minējāt, kā ir cerības, ka šī paaugstinātā temperatūra abu valstu attiecībās varētu noplakt. Tuvojas vēl kāds datums, kas parasti uzvinjunda šīs nacionālās šo problemātiku, 16. mārts, vai ir informācija, ka kādi cilvēki no Krievijas brauks šajā datumā uz Latviju? Люди из России собираются к этой дате приехать в Латвию. У меня нет такой информации. Я думаю, что ваши политики, довольно высокопоставленные, совершенно правильно ставят вопрос, что 16 марта надо не превращать в праздник, тем более праздник по героизации бывших пособников нацистов. Man nav šādas informācijas, un, manuprāt, jūsu politiķi, augsta līmeņa politiķi, viņi ļoti pareizi pieeja šai problēmai. Attiecībā uz to, ka 16. marts nav jāpadara par svētkiem, kur tiek pacelt tādā ideālā līmenī šie te nacistu līdzskrēji, kas palīdzēja nacistu armijai. Kā vērtēt PCTVL pārstāvis Latvijas Eiroparlamentārietis Tatjana Ždanokas iniciatīvu vākt parakstus par krievu valodu kā minoritāšu valodu Eiropas Savienībā? Инициативу Татьяны Жданок о том, чтобы русский язык был языком на европейском уровне, в Европейском Союзе. Ну, видимо, она исходит из того, что несколько миллионов граждан Евросоюза считают своим родным языком русский. Они живут в Евросоюзе и хотели бы пользоваться в том числе возможностью
получать многие документы Евросоюза на русском языке. Это право в данном случае граждан Евросоюза, которые через соответствующие механизмы, которые существуют в Евросоюзе, могут ставить этот вопрос. Это нормальный демократический подход. Es domāju, ka tas iemesls, kādēļ viņi ir uzsākuši šādu iniciatīvu, ir tas, ka vairāk miljonu Eiropas pilsoņu uzskata, ka viņu dzimtā valoda ir krievu valoda. Un tā kā viņi ir Eiropas pilsoņi, viņi dzīvo Eiropas Savienībā, tad viņi vienkārši izmanto šo Eiropas Savienības instrumentāriju, lai panāktu tādu situāciju, ka viņi var saņemt Eiropas Savienības dokumentāciju un komunicēties Eiropas Savienības institūcijām savā dzimtajā valodā, un tās ir Eiropas pilsoņu tiesības. Vai Ždanukas kundze saņem kādu atbalstu arī no Krievijas Госпожа vēstniecības puses? Жданок получает какую-то помощь с вашей стороны, со стороны представительства России и Латвии? Мы на эту тему с госпожой Жданок не обсуждали, и помощь какой-то в данном случае она не обращалась, тем более, что, насколько я знаю, там не такой уж затратный механизм для того, чтобы собрать 6 тысяч подписей, тем более используя сеть интернет. Это новые правила, которые установил Евросоюз. Поэтому не сводите, пожалуйста, все вопросы к помощи, тем более финансовой, да со стороны еще посольства Российской Федерации в Латвии. Мы этими вопросами не занимаемся. Mēs ar Ždanokas kundzi neesam šos jautājumus apsprieduši, viņa pie mums nav vērsusies pēc palīdzības. Un, ziniet, lai savākt 6000 parakstus un iniciētu šo jautājumu, tā sistēma, princips Eiropas Savienībā ir ļoti vienkārši, un tīpaši tagad, kad tas ir iespējams caur elektroniskiem līdzekļiem, kas ir jauna likumdošana. Tā kā nē, mēs to neesam apsprieduši, mēs nepalīdzam, mēs nesniedzam šādu veidu palīdzību, tā kā lūdzu nevajag visu nonivelēt līdz šai palīdzībai no Krievijas pārstāvniecības pusi, īpaši finanses palīdzības. Tas bija vairs Vīķis Freibergs izteikums. Kā vērtējat kopumā marta sākumā prezidenta vēlēšanas, cik daudz Krievijas Federācijas pilsoņu Latvijā jūsuprāt tajās piedalīsies? Сколько граждан России, которые живут в Латвии, будут участвовать в этих выборах? Мы согласовали с МИДом Латвии о том, чтобы нам была возможность открыть избирательные участки здесь, в Латвии, для граждан Российской Федерации. В этот раз мы в Риге получили разрешение открыть не 3 участка, как было на выборах в парламент 4 декабря прошлого года, а 4. 4-й участок будет открыт в Доме Москвы. И еще 2 участка будут в наших генеральных консульствах. И в Даугавпилсе, и в Лиепае. Мы ожидаем, что наши граждане будут активны на этих выборах, потому что в России всегда выборы президента вызывали повышенную активность избирателей по участию в выборах. И если мы на выборах 4 декабря зафиксировали 15,5 тысяч проголосовавших, то я надеюсь, что на выборах президента 4 марта будет не меньше, а может быть и больше, вплоть до 17 тысяч. Mēs jau esam saskaņojuši ar ārlietu ministriju šo vēlēšanu iecirkņu skaitu, un šoreiz Rīgā būs nevis 3, kā bija iepriekš 4. decembra vēlēšanās, bet 4 vēlēšana, šie 4 vēlēšana iecirkņi, viens no tiem būs Maskavas namā, plus arī būs vairāki vēlēšana iecirkņi ģenerāla konsulātos. Un mēs ļoti ceram, ka mūsu vēlētāji būs ļoti aktīvi un ka šī aktivitāte sasniegs ne tikai 15,5 tūkstoši, kā tas bija decembrī, bet pat vairāk. 17-18 tūkstošus. Vēl noslēgumā, vai tagad ir zināms, kādēļ Krievijai piedarošais tālās darbības bumbvedējs piekdien ielidoja neitrālajā gaisa telpā virs Baltijas jūras? Летел над территорией Латвии. Tas arī izsauc lielu ažiotāžu un atsevišķi politiķi par to sasaistīja ar referendumu. И вы знаете, большой ажиотаж был, и некоторые политики это связали с референдумом, всей этой ситуации. У некоторых политиков была цель все связать с референдумом и нагнетать ситуацию. Поэтому я, например, знаю, что у соседней страны, у Литвы, где в нейтральном пространстве, которое прилетал этот самолет, никаких вопросов не возникло, потому что там референдума нету. И они информацию всю получали. А в Латвии эти вопросы возникли. Я не знаю, почему он прилетал. В то же время ничего особенного не происходит. У России есть вооруженные силы. Россия отрабатывает различные задачи военной подготовки. Если эти задачи военной подготовки не решаются, то зачем нужны вооруженные силы?
Ziniet, dažiem politiķiem ir tāds īpašs uzstādījums visus saistīt ar referendumu, visus saistīt ar Latviju. Un, piemēram, Lietuvas, kuras arī neitrālās zonas lidoja šis bumbvedējs, viņiem nekādi jautājumi nebija, jo viņiem referendumu nebija tajā mirklī. Un es nezinu, kādēļ viņš lidoja šis bumbvedējs, bet patiesībā tas nav nekas tāds īpašs, jo Krievijai bruņoties spēki, Krievijai ir īpaši uzdevumi, kur šiem bruņotiem spēkiem ir jāgatavojas, ir jārisina šie uzdevumi, un tad, ja viņi netiek darīti, nu, tad arī bruņotiem spēkiem nekāda jēga nav. Ведь в этом полете самолет Вооруженных сил России никаких норм международного права не нарушал. Поэтому какие претензии? Un piedevām šis lidaparāts, Krievijas federācijas lidaparāts, viņš nepārkāp nekādas starptautiskās normas lidojuma laikā, un tāpēc, kur vispār ir problēma, kāda ir jautājuma. Varbūt tas ir kontekstā ar to, ka Krievijas opozīcijas politiķi Valērija Novodvorska un Konstantīns Borovjovs, kur tagad uzturās arī Latvijā, viņi arī runā par to, ka Krievijas militārais spēki pieaug un var pat tikt izrādīta militārā kaut kāda agresija pret bijušajām PSRS teritorijām. Возникнуть гуманитарная агрессия против бывших республик Советского Союза. Ну, понимаете, вот вы ссылаетесь на мнение таких, как Новодворская, ее еще товарищ, который здесь активно рассказывал о своей позиции. Но эти люди, которые не пользуются никаким авторитетом в России, я надеюсь, что и они здесь не авторитет, в том числе и для такого уважаемого средства массовой информации, которым являетесь вы. Jūs šeit atsaucaties uz Novodvorsku un viņas biedru, ar ko viņi strādā kopā tīpaši, un es gribu teikt to, ka viņiem Krievijā nav nekādas autoritātes, un arī šeit viņiem nav autoritātes, un man ļoti gribētu cerēt, ka tik autoritīvs masu informācijas līdzeklis kā jūs, ka jūs neatsauksties uz šādiem cilvēkiem. Paldies par sarunu. Mūsu studijā Krievijas Federācijas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Svešņikovs. Paldies. Спасибо. Спасибо. Желаю вам добра, благополучия и доверия. Novēlu visu to labāko, veiksmi un uzticību. Paldies. Turpinājumā īsa reklāmas pauze, tad atgriežamies un mūsu studijā Saeimas priekšsēdētāja Solvita Aboltiņa.